Visbiežāk es izvairos tā precīzi runāt par saviem darbiem divu iemeslu dēļ. Pirmais tāds ļoti vispārīgs iemesls ir tas, ka, ja es varētu to pastāstīt vai uzrakstīt, tad es visdrīzāk nenodarbotos ar mūziku un mākslu. Es esmu ļoti atklāts un patiesi, kad es strādāju, es būtībā rādu pats priekš sevis. Es atklāju to, kas man liekas interesanti un laika un uzmanības vērts. Līdz ar to es arī kaut kādā veidā nevēlos nostāties ar savu tulkojumu starp mākslas darbu un iespējamo skatītāju vai klausītāju ar tādu savu interpretāciju. Mākslas darbam interesantam vai vērtīgam mākslas darbam viņam visbiežāk ir jābūt tā kā daudzos slāņos pieejamam. Gan tur jābūt ir gan tam, ko tu saki, kas runā ar sirdi, gan tā arī kaut kam citam, kaut kam tādam, kas varbūt nav tā uzreiz pamanāms, bet tam jābūt tajā darbā ieliktam un vēl kādam vēl tālākam un tālākam slānim. Un manuprāt, tieši tā ir viena no tādām atslēgām, kāpēc Ilmāra darbi ir interesanti un saistoši tik daudziem cilvēkiem. Tas, man liekas, tāds smāks. Īsts mākslas darbs, man liekas, jebkurā gadījumā ir kaut kas līdzīgs universam, kur daudzi skatītāji vai katrs skatīties var atrast sev kaut ko tuvu un rezonējošu, runājošu. Es ļoti vispārīgi paužu nostāju, ka mākslā vajag daudz vairāk telpu nekā ir pieejams pat laban. Tā ir tāda. Ar šo jautājumu es saskaros ļoti bieži, daudzas reizes gadā, vienmēr, kad es vēlos kaut ko jaunu veidot, un es domāju, kur to varētu darīt Rīgā tieši, jo es tomēr arī katru gadu cenšos vismaz dažas lietas darīt, parādīt Rīgā un Latvijā. Ir tik patīkami strādāt telpā, kas ir radīta īpaši mākslai, galerijā vai izstāžu zālē, kas ir veidot un projektēt ar domu, ka tā kalpos par mākslas vidi. Saiknes ar Blumbergu un Johansonu es redzu tādā izsmalcinātībā, pedantiskumā, tādā ārkārtīgi lielā precizitātē un pilnīgā, var teikt, nejaušību izslēgšanā kaut kādā vienā aspektā. Ja, teiksim, vēlme pilnībā izslēgt nejaušības. Tāpat laikā kādā citā fāzē, ja, šajā darba radīšanā atkal pilnīgi paļaušanās uz to, kas radīsies, radot noteiktus apstākļus. Un tātad Valdemārs Johansons prezentē zīmējumus, savukārt šie zīmējumi, balstoties uz Valdemāra Johansona paņēmienu, pārvērst datus formā, formu datos. Datus atkal formā, tātad no šiem zīmējumiem iegūstot datus, šie dati atkal tiks transformēti formā, bet tā būs skaņas forma, tātad mēs iegūsim tādu interesantu darbu.